Jā, viņš ir pie tās kases! Es varētu tikt pie teorišķiem. Nā. Es nevarēšu. Ejam B pušo, es tā, I think so. Jā, mācam B. Nu, abi nekas. Varbūt pēc tam varēšu. Fuck! Es zibēju kēmā atkal spēlēt. Iedā. Bet nu caur CT jau nevar laikam, ne? Oh, shit. Šeit. Oh shit, fu, kā es nubijos. Es varu lūdzu, ja es tiku pie teoristiem. Ir tikai kā mūsu spēle. Es jau pateikšu karmāk skroču. Tas fly height vienīgais, kas ir B. Neviens vairs no B. Un viņš... Kurā vietā? Viņš ir B, viņš tagad neko izgāja ārā, jūs viņu var sagaidīt mierīgi. Jā. Jā. Es neesmu. Monster kill, jopci. Tagad mums jā. Kročs skatās. Bum! Šitais ir mūsu šodienas challenge. Jā. Ti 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 ti. Jā. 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 Jūtu viens. Agēļ es... Tu esi... Tu esi... Fuck, tik grūti vienkārši. Sveitīs pamatīmanis, tad nevar nevajag. Ej. Nākamais iet uz longu. Ej, ātri uz longu. Uz longu, jā. Šeirā vai pēc kempo veču? Jā, kempo. Jā, jā, jā. Ak, dievs, what the fuck? Uj, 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 uj. Dundurs, nomierinies. Tik viņam HP. Mās. Jāiet. Karma, kur ejam? Es esi fucking vēl, ha? Tik lieli, neliec. No, nes kaut ko. O, lai tu redzi drāpi. Viens plēj, viens plēj, viens plēj. Jip. Nu, bļēj. Vecītrējams. Kā tas tev ir, tu vēl pat darties? Oh, shit. O, esi nošau, jē! Ei, teletubīs! Wuuu! Kā? Kā varbūt teletubīs? Es nezinu, man rādās teletubīs. Kā es varbūt teletubīs? Es nezinu. Eus? Jā, kā es esmu teletubīs. Iedu un man.
Pagad, tu jau neviens nesīdās unban? Jau, karmāk. A kā viņam ir unbans? What? O, pierunās psa. Pierunās, what the fuck? Ir? Jū. Nē, nē, pierunās. Karmāk. Vienmēr, ja tu esi ātri, tu vienmēr skaties šitā vietā. O, karmāk, ja tu zini, kā tev tuvu ir, jā? Kā tu dari, tu sprejo vai tā kā lēnī? Labu, vai tu tam zini? Tam zini, tā. Tā, karoče, viens ir B, karoče. Viens ir A, sēž bedrē. Garoči, paldies, ka pateic. Ej, help me. Viens ir A, B, B. Jā! Otrs B, B. B? Skatās uz A. Skatās ar A uz A, B, B. Ar A, B, B? Fuck. Skatās durvīm, viņš tagad uz durvīm, visu laiku lupīņš ir tā kā aiz... Aiz durvīm, jā? Aiz zau, viņš aiz durvīm ir tā kā... Viņš tagad ir tur, kur tieši viņš tagad, ai, skatās. Pasties manim. Viņš skatās pa lodziņu, viņš skatās pa lodziņu to mazo. Pa mazo lodziņu to, B. Tagad viņš izgā, Nevajag rīkst skatu, vai ne? O, man jau EP, holy shit! Jau, man vēl tūbīs. What the fuck, man tūbīs? Tu ir tev tūbīs. Tāpēc man jau EP jau. Man arī. Kā es varēšu paspēlēt ar AVP? Easy. Bet ar to kamu. Es jau ar kamu igrā. Es neietek tikā atruši un bērši. Tu ar kamu igrā? Jā. Stulps esi? Tas ir interesanti. Tev skills tā neko nevar dabūt. Man vien nav. Es neranku. Tu nākas klanā ar otru Niku. Es jau vienāc. To Huan. Jā? Ah, one. Good. Thank you. Yes, I ball. Go, go, boy, ninjas. Go, ball, no shot. Kur kāds ir AV? Es nezinu, esi beigt. Fui, dzīvs! Oh, shit. Pakam paš tur. Mēs tur šitās laik darīt, ne? Team tactic. Jē, baltam, mīlam, tāds vēl, ha? Tu viņu vēl neesi unbanojis, bet kā tu viņš var paspēlēt? Pēc šī pēčēņu. Kā to var? Rasa trūta. Labs, ida, vai, es egulē. Čekni. Jū, pohuj. Ā, man ritīgi atsāk, čīs, skrēs. Wow. Tā es vienmēr fucking vienu uzgulēt šajā atkal nieks nā. Labs, ida vai es rītā piezvanīju. Mhm. I give you back, Masti. Jums vajag vēl vien raundu pateikt, kur viņi ir. Jā. Ok, pateikt. Tikai pēdējo, nav ko darīt. Šo nāc. Gulēt. Tā. Viņi visi... Nē, pagad ne... Viens ir... Oh! Kur ir kāds A, kā A, nevis tajā karmā? Jau, ne? Tur nav viena, ne? Man četri nav, ne? To? Tur nav viena, ne? O, Diana. Labs, ir vai? Man vēl tas screenshots palikt. Lai tev saldi sapu. Vai ne? Jāsapņu to, ka es CS spēlē. Labs, ida vai? Jā, es tās gulē. Nav ko darīt. Jā, nospēlēt kādu movies un... Nē, labs, ida vai? Bībī, paka. Līdz rītdienai. Fuck.